Izšūtas rotas personalizētas dāvanas dzimtes karoga un mākslinieciskas somas. Tā ir tikai daļa no tik daudzajiem darbiem, kas to Parnitas Savickas izšūšanas salonā Gulbenē. Izšūšanu es nemācījos, es mācījos šūšanu, un tad tā kā izšūšana piesaistīja, tas tāds kā akcentu var apģērbam, es jau apģērbu šūšanu es mācījos. Un tas tā kā pamazām aizgāja to izšūšanu, un tad saprati, ka tā mīlestība ir vairāk tā izšūšana. Sāku pamazām pati pašmācības ceļā visu to, un tad viss tā pamazām aizgāja, kamēr es nonācu līdz šādai lielai mašīnai. Kā stāsta Arnita, aprīkojums to starp profesionālā 15 adatu izšūšanas mašīna iegādāta, pateicoties dalībai projektā. Tādu nopietnu izšūšanas mašīnu, lai es varētu jau sākt tādas nopietnākas, lielākas, sarežģītākas lietas izšūt. Nu, tur bez projektiņas savādāk viņu vienkārši iegādāties nevarēju, un to projektiņu uzrakstīju, tas man bija tāds liels panākums, un tas uzreiz to biznesiņu uzreiz attīstīju. Ar jauno mašīnu līdz ar ierastajiem logo un citiem izšūmiem top arī pamatīgi lielformāta darbi. Ties ar labu mašīnu, bet bez zināšanām šajā biznesā neiztikt. Pati mašīna šuj, bet lai viņa pati strādātu, lai viss tas sanāktu kvalitatīvi. Ļoti daudz ir jāeksperimentē, ļoti daudz ir jāmēģina. Man tas bija pašmācības ceļā, es pieļauju ļoti daudz kļūdas sākumā, kamēr es visu to sapratu, kas un kā uz dažādiem materiāliem, kā viņi uzvedās, kā tas izšūms sanāk. Tas sarežģītākais, es teiktu, tur visi tie sagatavošanas darbi, datorā jāsataisa programmā, viss tas. Pēc klienta vēlmēm, ja viņš man atsūta logo, es izveidoju logo, es viņu notestēju, kā viņš izšūsies. Es noskaidroju, kāda materiāla viņi gribēs šūt, es piemeklēju līdzīgu materiālu. Lai izšūtu, lai pārbaudītu, vai viss būs pēc klienta vēlmēm. Un tad es tikai šujos gatavā, piemēram, izstrādājumu. Tas izšūšanas process ir pats pēdējais, līdz tam ir ļoti daudz to sagatavošanas darbiņu. Taču tas, kā atzīst meistari, ir ļoti interesants un radošs process, kas paver iespējas arī sadarbībai ar citiem šuvējiem un māksliniekiem. Tās liekas, tās prasmes ir jau pieaugušas tik daudz, ka tagad es tiešām jau mēģinu jaunas lietas, jau sarežģītākas lietas, jau uzdrīkstos un mēģinu kaut ko jaunu, lai kaut kas varbūt savādāks, lai tā konkurence ar citiem, kas nodarbojas ar izšūšanu, lai nebūtu tikai tie logo vai kādas nelielas dāvaniņas, lai ar kaut ko es atšķirtos no pārējiem. Tādēļ nepārtraukti tiek meklētas jaunas idejas, pieejas un risinājumi, lai celtu sava darba kvalitāti un unikalitāti. Tagad es apgūstu arī, kā strādāt ar ādu, un tad tas mērķis ir mēģināt somas ar tādiem jau izšūmiem, kas kā izskatās nedaudz kā mākslas darbi, un mēģināt kombinēt kaut kādus dažādus materiālus kopā, varbūt ne tikai uz tās ādas izšūt, varbūt viņu vienkārši kā papildus materiālu tai somai vai kādu aksesuārus interesantākus veidot, vienkārši paeksperimentēt, ko es varu izdomāt, kas man var izdoties, kaut kas tāds sarežģītāks varbūt nedaudz, lai tiešām nav tās parastās varbūt jostiņas, parastās sedziņas, kaut kas savādāks. Ar šūšanu un mašīnu izšūšanu Arnita nodarbojas jau kopš 2016. Gada, un kā pati uzsver, šis ir darbs nevien dvēselei un radošumam, bet arī maizītei. Tas man ir pamatdarbs, jā, tas ir, ar ko es ikdienā nodarbojos, var nodrošināt sev, un ir īpaši mūsdienās, kad notiek sūtīšana ar visiem pakomātiem, un ar visu. Tas nekas, kas atrodos Gulbenēm, tikko tieši bija pasūtījums, mēs visu norunājam caur internetu. Cilvēkam ir logo, viņš atsūta logo, es izveidoju dizainu, mēs visu caur internetu sarunājam, ar pakomātu cilvēks atsūta visu. Es izšuju visu, nosūtu viņam bildes, nosūtu caur pakomātu cilvēkam atpakaļ. Man vienmēr piesaistīja tādas greznas kleitas un viss kaut kas tāds. Es aizgāju to apģērbu dizainu, likās, ka tas būs tas īstais, bet kaut kā līdz galam tas nebija. Un tad es tā kā to netīšām to izšūšanu atradu. Un tas bija tas, kas piesaistīja ar viss, ka tiešām tur var dabūt to greznumu, tur var dabūt tās interesantās lietas. Un tad šeit es varu uzlikt uz apģērba, vai es varu izveidot tos interesantos aksesorus. Tur es varu varbūt tā vairāk mākslinieciskāk izpausties, es varu varbūt kaut kādas dažādākas lietas izdomāt. Man bija skolā iespēja mācīties mašīnu izšūšanu, es tiešām viņu nepaņēmu. Kā liekas dīvaini, ka dzīvē viss aizgāja pretēji, tas, ko man bija iespēja mācīties, un es nepaņēmu. Tas tomēr bija tas īstais mans ceļš. Sandra Zariņēlvis, Āzars, RTV.